Tals novad pašvaldība sadarbībā ar jaunatnes starptautisko programmu aģentūru no jau otro gadu realizē projektu Proti un dari. Projekta laikā novad jauniešiem ir iespēja apgūt jaunas prasmes un iemaņas. Projekta Proti un dari mērķis ir atbalstīt jauniešus, lai viņi varētu attīstīt savas prasmes un veicinātu jauniešu iesaisti izglītībā. Atbalsts pieejams jauniešiem vecumā no 15 līdz 29 gadiem, kuri šobrīd nemācās, nestrādā vai neapgūst arodu un nav reģistrēti nodarbinātības valsts aģentūrā kā bezdarbnieki. Projekts Latvijā aizsācies jau 2014. Gadā, bet Talsu novads piedalās tajā kopš 2016. Gada. Līdz šim atbalsts ir sniegts vairāk nekā 50 novada jauniešiem, daļa no tiem projektu jau ir pabeiguši un uzsākuši patstāvīgi strādāt. Jaunietim pietiek piedāvāts dažādas mācības, kursi, pilnveides nodarbības, stila nodarbības, karjeras konsultants, koučinga nodarbības, dažādi veida kursi, autovadītāja kursi, pavāra kursi, manikīra kursi, psiholoģiskais atbalsts, psihologa konsultācijas. Informācija par dažādām iestādēm, kā biznesa inkubātors, kā sociālais dienests. Iespējas sevi pilnveidot ir daudz un dažādas. Katram jaunietim individuāli tiek izstrādāta programma. Ar katru jaunieti projekta laikā strādā mentori, kuri palīdz ne tikai ar praktiskiem padomiem, bet arī sniedz emocionālu atbalstu, jo tas nepieciešams. Mentors seko līdzi jaunieša ikdienas gaitām un izvēlētajām aktivitātēm. Ja vajag palīdz vārīt arī putru, ja to nemāk, bieži vien esmu vienkārši kā emocionālais atbalsts, ja grib ar mani parunāties, vai ļoti bieži arī, kad jaunieši grib, zin, ko viņi grib, bet viņi nezin, kur viņi meklē. Tad es esmu tas cilvēks, kas mēģina noskaidrot un tās iespējas atrast viņiem. Es personīgi mēģinu šo kontaktu izveidot ļoti tādu uz empātiskās robežas, būt ļoti iejūtīga, nepārmest, jo mēs katrs esam tur, kur mēs esam, un dzīvē ir dažādas situācijas, kāpēc mēs nonākam, piemēram, ja nevaram atļauties tādas mācības. Īpaši nedomāju par to, no kurien šis jaunietis nāk, vienkārši dar savu darbu. Viss, kas jaunietim jādara, ir jābūt drosmīgam un jāspēr pirmais solis, jāsazinās ar programmas vadītāju Ingūnu Kronbergu un pēc tam jāsāk apgūt to, ko pats vēlas. Pieredze rādot, ka jaunieši ir aktīvi un šāda veida palīdzība viņiem ir nepieciešama, lai varētu atsākt mācības vai iegūt darbu. Tā ir ļoti laba iespēja, tā nav finansiālais atbalsts no ģimenes. Jo šie kursi ir bez maksas. Protams, mūsu prasība ir tā, lai viņi tiktu apmeklēti, jo kāds, jebkurā gadījumā kāds par to maksā, tāpēc mēs ļoti sekojam līdzi, lai šie kursi tiktu apmeklēti. Jā, tīrdēļ iespējas, un arī, ja jaunieci vēl nav izvēlējies dzīvē, ko darīt, tad viņš var pamēģināt, aiziet pamēģināt. Ir vai nav? Katrs jaunietis, īstenojot savu individuālo pasākumu programmu, projektā var tikt iesaistīts līdz 9 mēnešiem. Projekts Talsu novadā būs aktīvs līdz 2020. Gadam. Baiva Demberga, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.